bombā un turieties. Māris Rupējs, Haralds Kurtnieks, Latvija, pašlaik 12. vietā, 14. starta numurs. Uz 13. vietu ir Stefāns Mets no Vācijas ar 14. vietā. Pirms finiša apstājās trases malā un pirmajā vietā izvirzās tagad Svens ir tik nīgrs, ka viņš sāks pārdīt tur ciļus trases malā un Mocītis ir apstājies trases malā. Pakup cēstu reklāma. Vienam pakāpties tagad Mārīs Rupējs, lau, protams, uz Kristēra ceļa. Thank you.
Tempo e cambia il